Hamās terorakts pret Izraēlu un Izraēls uzsāktais karš pret grupējumu vēlās gluži kā sniega bumba, rezultējoties vienā no nāvējošākajiem konfliktiem Tuvajos Austrumos pusgadsimta laikā. Solidarizējoties ar Hamās, pret Izraēlu jau otrajā kara dienā vērsās Irānas atbalstītie militārie grupējumi. Drīz vien kļuva skaidrs, ka šis nebūs konflikts tikai starp Izraēlu un Hamās. Tomēr, atskatoties uz aizvadīto gadu Izraēlas cīņā ar šo grupējumu, Tuvo austrumu pētniece norāda, ka vairums tās militāro mērķu ir sasniegti. Izraēla vismaz no savas skatu punkta ir sasniegusi lielāko daļu savu mērķu. Tā ir panākusi kontroli pār gandrīz visu Gazas joslu, iznīcinājusi gandrīz visas Hamās spējas, nogalinot daudzus tās līderus, kontrolē koridoru ar Ēģipti. Arī tagad sākusi operāciju Hanjunisā. Taču pilnīgi apturēt Hamās un visus tās lojālistus tā, lai tie nevar reorganizēties, nav viegls uzdevums, tāpēc operācijas Gazā turpinās. Kas attiecas uz Hezbollah, līdz šī grupējuma apturēšanai vēl ceļš ejams. Taču Izraēlas apņēmība iznīcināt visus reģionālos draudus ir liela, jo šobrīd tā jūtas kā uzvarētāja, norāda eksperte. Tāpēc daudzus dara bažīgus Izraēlas turpmākā rīcība. Jāskatās, kā attīstīsies iebrukums Libānā un kāda būs reakcija Irānas uzbrukumam. Rādās, ka Izraēlas ieskatā tagad ir īstais brīdis izbeigt sāncensību ar Irānu, uzbrukot tās kodolprogrammai, bet ir spiediens no ASV to nedarīt. Izraēlas ciešākās sabiedrotās ASV, kaut atzīst, ka Izraēlai ir tiesības reaģēt uz Irānas uzbrukumiem, neatbalsta triecienus tās kodolprogrammai. Diplomāti Vašingtonā esot saziņā ar Izraēlu 12 stundas dienā, lai novērstu turpmāku eskalāciju un pašu spēku ievilkšanu karā. Tomēr ne katru soli Izraēla saskaņo. ASV bijušas informētas par tās vēršanos pret Libānu, taču ne detaļās. Bažas ir arī par Libānas sauszemes ofensīvas mērogu, ko Izraēla sabiedrotajiem pasniedz kā ierobežotu, tomēr arvien lielāka papildspēku izvietošana liek to apšaubīt. Viņi to tikai pasniedz kā ierobežotu operāciju. Tas ir karš vienalga, vai viņi to pasaka vai ne, īpaši pēc pēdžera uzbrukuma. Un pēc tam vairāk nekā 1,5 tūkstoša raķešu uzlidojumu Hezbollah infrastruktūrai. Katru dienu ir sprādzieni. Uzbrukumi Irānas atbalstītajiem grupējumiem vājina Irānas ietekmi reģionā, uzskata eksperte, tāpēc arī sekoja Irānas reakcija. Šī gan nav pirmā reize, kad Irāna tieši uzbrukusi Izraēlai. Pirmoreiz tas notika pavasarī, kad abas puses veica ierobežotus triecienus. Šoreiz gan Izraēla sola bargāku atbildi un izskatās, ka arī Irāna bažīs par iespējamu reakciju. Irāna joprojām var izmantot savas rokas reģionā, bet tas, ko pēdējās dienās redzam, ir klusums. Neredzam, ka hutieši vai Irākas grupējumi veiktu ievērojumus uzbrukumus. Es domāju, ka Irāna tagad ir vairāk satraukta par savu, par režīmu pastāvēšanu, jo viņus uztrauc Izraēlas reakcija. Izraēla ir spēcīga valsts gan militāri, gan tehnoloģiski, gan ar izlūkošanas spējām. Redzējām, cik dziļi viņi iefiltrējās Hezbollah. Neviens neticēja, ka varēs nodarīt tādu kaitējumu grupējumam, ko uzskata par spēcīgāko grupējumu reģionā. Tas noteikti kaitē Irānas reputācijai un atturēšanas spējām. Grupējumi, kurus Izraēla cenšas iznīcināt, un Irānas ietekme reģionā ir nesusi nestabilitāti un daudzus konfliktus. Bet vai Izraēlas cīņa ar tiem padarījusi pasauli drošāku, paliek jautājums. Paula Markusa, Latvijas televīzija.